Es labāk ņemšu puzli. Farši puzle. Mazā Emīlija pavisam nesen kopā ar savu māmu atklājuši sabiedrisko mediju ziņu portālu LSMLV pirmsskolas vecuma bērniem paredzēto saturu vietni Bērnistaba. Man šķiet, ka šī ir brīnišķīga alternatīva citām vietnēm, ko bērniem piedāvāt, jo atšķirībā no citām video vietnēm, piemēram, tur ir kontrolēts tas saturs. Un es, piemēram, ja es atstāju bērnu skatīties šo saturu, tad es esmu pārliecināta, ka tur neizliks kaut kādas reklāmas vai bērns neaizies skatīties kaut kādu viņam neatbilstošu saturu. Bērnistabā var klausīties dažādas rādio ierakstus, piemēram, burvīgas vakara pasaciņas, aplūkot video, piemēram, Latvijas televīzijā demonstrēts bērnu raidījums un multfilmas, un spēlēt tizinošas spēles, kurās var apgūt burtus vai iemācīties atpazīt pulksteni. Tas viss ir pieejams bez maksas un bez reklāmām. Bērnistabas uzbūve ir pavisam ļoti, ļoti vienkārša, tā lai mazs bērns, kurš neprot lasīt, varētu vienkārši un pavisam viegli tajā bērnistabā orientēties. Pirmā bērnistabas versija tika izveidota pirms 2 gadiem. Pavisam nesen tā piedzīvojis nozīmīgus uzlabojumus. Tajā ir virkne jaunu spēļu, ir iespēja krāt punktus. Burtu spēle, pulkstens spēle, atrodi ennu. Bērnistaba ir kļuvusi skaistāka, gudrāka, bērniem vienkāršāka un ērtāk lietojama. Bērni var pelnīt punktus par jebkuru darbību bērnistabā. Viņiem ir iespēja pelnīt punktus, uzlabojot rezultātu un atkārtot, piemēram, saliekot puzles, atkārtot, uzlabojot rezultātu, viņi var dabūt papildus punktus. Reģistrētie bērni, jo bērnistabā var būt gan reģistrēti lietotāji, gan arī nereģistrēti, visi viņi sakrāja punktus, un šos punktus var izmantot savas virtuālās bērnistabas iekārtošanai. Bērni paši savā virtuālajā istabā var nomainīt tapetes, grīdu, mainīt mēbeles un rotaļlietas. Bērnistabā atvēlēta arī vieta tikai vecākiem pieejamai informācijai, skaidrojot iegumus no izglītojošajām spēlēm. LSM Bērnistaba tiešām ir droša vieta, kur bērniem pavadīt daļu no sava brīvā laika. Interesanti būs arī pieaugušajiem. Ulds Birziņš, Lauža Dundurs, Raivo Freimanis, Latvijas televīzija.